Starp atpazīstamākajiem mākslinieka Tīdemaņa darbiem ir bārtiete. Šo un vēl piecus darbus, sākoties atmodē, muzejam uzdāvinājis skolotājs Kārlis Upītis. Pēc vairākām desmitgadēm dāvinājums sagādājis pārsteigums muzeja krājuma glabātājiem. Nu, kaut kādi tādi mazie atklājumi vienmēr ir, un tas īstenībā arī ir tas, kas ļoti arī piesaista muzeja darbam, jo tu esi arī vienlaikus tiešām kā tās detektīvs arī. 26 gadus muzeja krājuma telpas glabāja šo noslēpumu, jo neviens pat iedomāties nevarēja, ka Kārlis Upītis rāmī starp fotogrāfijām atstājis arī vēstuli. Tā atras brīdī, kad krājuma glabātāja no rāmja centās izņemt un ieskanēt fotogrāfijas. Mēs viņu gatavojāmies tā kā arī no eksponēt, un jo viens no, no Kārļa Upītis tādiem vēlējumies bija, kad šo te viņa kolāžu eksponē kopā ar Tīdemaņa gleznu bārtieti, jo tur ir redzams tas, nu, tā saikne ar to dzīvi. Cilvēku un arī kontekstu. Muzeja krājuma glabātāja atvēra šo aizmugurīti, un tad, kad noņēma šo tie aizlīmēto daļu nost, tur atklājās, ka Upītis ir ielicis arī vēstuli. Vēstulē aprakstīta situācija padomi Latvijā, stagnējošā Ventspils kultūras dzīve, apludinātais staburaks un citas laika liecības. Tas ir viedoklis, ko matemātikas un mūzikas skolotājs atklāti nevarēja paust 1987. Gadā, kad vēl valdīja padomi laiki. Gaisa piesārņošanas dēļ mirst koki. Latvijas likteņu upis Daugavas nepārtraukto tecējumu pārtraucas spēkstaciju dambi, nogrimis ir staburaks un pērsi. Vēl vēstulē minēts, ka sāksies Gorbačova perestroika, kas varētu izmainīt notikumus Latvijā, iekustināt kultūras dzīvi novados un atgriezt gleznotāja Tīdemaņa piemiņu. Izcilā latviešu gleznotāja dzīve beidzās Kanādā emigrācijā, tāpēc ilgi viņš bija aizliegto mākslinieku sarakstā. Tīdemaņa darbnīcu visus padomju gadus pieskatīja mākslinieka mūzes Hanelis vīrs, pensionētais skolotājs Kārlis Upītis, kur labi atceras Ugaldēns Laimdot Junkari. Darbnīca Pārdaugavā palika, viss gleznas pie sienām, viss mantība kā tur bija. Un tas bija padomju laika nelegāls muzejs faktiski, jo pie viņa nāca, kā viņš pats stāstīja, visi redzamie mākslinieki un priecējās, jo ekspozīcijā tie darbi nebija, viņš bija emigrācijas autors, tas bija kaitīgs toreiz. Vēstules oriģināls tagad atrodas muzeja krājuma glabātuvē, bet tās kopija kopā ar dažām privātām Tīdemaņa mantām apskatām Ventspils muzejā. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcijā pat laban ir vairāk kā 100 Jāņa Ferdinanda Tīdemaņa glēznu. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.